Re, viss ēters ir te! Mēs runāsim par kādu diskusiju, ko šodien organizē Valsts finanšu attīstības institūcija Altum. Runa ir par izaicinājumiem, ar ko saskaras daudzi Latvijas uzņēmumi, kurus neizbēgām ietekmē krasi augošās energoresursu cenas un Ukrainā notiekošais karš. Diskusijas tēmu lokā nevien pašreizējais uzņēmumu noskaņojums, bet arī iespējas saņemt finansiālu atbalstu, ja sankciju dēļ ticis būtiski ierobežots to biznesu. Un esam sazinājušies ar Altum valdes priekšsēdētāju Reini Bērziņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Tas, ka no cenu kāpuma vai no tās ģeopolitiskās krīzes, teiksim tā, neviens nav pasargāts, tas ir, domājams, neapstrīdams fakts, taču vai Altum ir arī kādi dati, varbūt kāda aptauja veikta, kas parāda, cik tad daudziem Latvijas uzņēmumiem šis pašlaik notiekošais ir radījis kādus apgrūtinājumus vai licis mainīt savu ierasto darba kārtību, darba režīmu, ritmu? Jā, jāsaka, no visiem datiem, kas šodien tiks prezentēts, tas viens no secinājumiem ir tieši tāds, kā jūs iesākāt. Par to, ka ir, protams, uzņēmējiem pašiem savs sentiments, bet viņi redz arī pāris gadus uz priekšu. Un par to, ko mēs varam secināt, ka nākamos gadus uzņēmēji skatās uz savu uzņēmēju darbību ļoti pozitīvi kopumā. Un tas ir līdz pat 90%, bet daudz izteikts bažas ir par to, kas saistīts ir ar valsti kopumā. Un tur ir tā, ka šo te pozitīvais un neitrālais efekts, ja uzņēmējiem pašiem pa sevi ir līdz 90% pozitīvs vai neitrāls, tad par valstī kopumā esošo situāciju salīdzinoši mazāk, tas ir līdz 65%. Mēs redzam arī tās nozares, kuras ir bažīgākas, un pirmā no tām būtu minama būvniecība, savukārt tās, kas ir pozitīvāk noskaņotas, tās ir finanses, apdrošināšana, arī veselības nozare. Un tur tā korelācija arī ir diezgan viega nolasām no nākamajiem datiem, ka pārsvarā skeptiskāki, pesimistiskāki vai vairāk nobažījušies ir tieši tiem, kuriem energoresursu komponente veido lielāku izdevumu sadaļu. Jā, un skaidrs, ka šajā laikā gan tiem uzņēmumiem, kas galvenokārt eksportē, gan tiem, kas importē, nu praktiski visiem ir jādomā, kā pielāgoties, jāīsteno kaut kādas pārmaiņas, tā pārslēgšanās nav ne viegla, ne ātra, bet kā jūs teiktu, var iezīmēt kaut kādus galvenos risinājumus, kādus tad uzņēmēji paši redz, nu lai vispār varētu turpināt darbu? Nu, viens no tiem ir, ka tā kā arī jūs teicāt, vajadzīgi risinājumi, un viens no tiem ir tāds, ka ja redz, ka tajā skaitā energoresursu komponenti ir tik liela izmaksās, ka tā jau apgrūtina arī būtiski darbību, un to, ka tā ir būtiska atzīst 70% kopumā no aptaujātajiem, tad liela daļa arī atzīst, ka turpmākajā laikā veiks kādas izmaiņas, mēģinās padarīt savus uzņēmumus energoefektīvākus. Mēs arī skatāmies, ka jau pēdējos divos gados gan arī 60% kaut kādas aktivitātes ir veikuši, un ir nozars, kurās to ir darījuši vairāk, un ir nozars, kurās tas ir noticis kūtrāk. Nu, piemēram, viesmīlība, ēdināšana, šeit mēs runājam tikai par 4. daļu, aptuveni 25%, kas kaut ko ir darījuši. Šeit secinājums varētu būt tāds, ka droši vien pēdējos gados tieši viesmīlībā, ēdināšanā tie bija tik ļoti skarti sektori no Covid, ka iespējams arī neatlika resursi šādu darbu veikšanai. Nu, lūk, energoefektivitāte, kā minējāt, tiešām ir bijis tādu ilgāku laiku šis valsts atbalsta gultne vai dimensija, bet diezgan daudz to tiešām nav izmantojuši, vai tas nozīmē, ka šis vilciens un tā nosacīti būs aizgājis, un tagad jau faktiski jādomā arī par citu atbalsta paketi, kas iespējams varētu tapt, uz ko tad tā varētu būt vērsta, ja ne uz energoefektivitāti, tad darbības atbalstu sankciju iespaidā? Jā, precīzi. Tas, kas ir bijis arī pēdējos mēnešos, darbs bijis no Latvijas puses un tiks skaņots arī ar Eiropas komisiju, ir, ka šādām te programmām, kas ir domāts aizdevumu garantijas uzņēmumiem, kas tietuši Krievijas agresijas pret Ukrainu rezultātā, varētu tikt novirzīts finansējums. Tur varētu būt runa par aptuveni 40 miljoniem aizdevumiem, 20 miljoniem garantijām, un tā kā mēs spējam ar sviras efektu strādāt, tā kopējais tas apjoms aizdevumiem un garantijām varētu būt pieejams pāri 200 miljoniem. Un mēs arī, protams, skatītos, lai tie nosacījumi būtu līdzīgi kā tipiski aizdevumi vai garantijas, bet nu saldināti. Nu, piemēram, aizdevums varētu būt līdz 3 miljoni, garantija līdz 10 miljoni. Ja mēs skatāmies tās likmes, šiem brīžiem tie varētu arī būt ļoti labas arī likmes, un mēs būtu gatavi arī
skatīties uz to, lai pamatsummas varētu pārskatīt, ja kaut kādos brīžos arī pagarināt, ja ir grūtības, pamatsummas atmaksas. Tā kā, nu, tie ir tie instrumenti, kuri varētu būt jau pieejami jau vistuvākajā laikā. Vai tas vēl tiks šodienas diskusijā arī pieslīpēts, ņemot klāt kaut kādu pašu diskusijas dalībnieku viedokli, vai tas jau tā kā diezgan skaidrs arī no jūsu un Altuma puses ir tikai atliek dažus finālā punktus salikt? Drīzāk iet runa par fināla punktiem. Mēs jau ar nozarēm esam runājuši un to, ka, piemēram, garantijām varētu būt intensitāte līdz 90%, kas ir vairāk nekā parasti. To mēs jau ar industriju esam runājuši šeit vairāk jā, par komatiem un punktiem. Skaidrs. Paldies par interviju, par informāciju. Rēns Bērziņš, Altuma valdes priekšstādātājs. Atgādināsim, ka tiešsaistes diskusija šodien pulksten 10:00 to būs iespējams arī vērot Altuma Facebook lapā. Un tātad par to, kāda ir Latvijas uzņēmumu izaicinājumi, kāds noskaņojums un iespējamais atbalsts šajā krīzē, ko izraisa gan energoresursu cenu kāpums, gan